jābeidz. Kas jau bija gaidāms. Šitanī kūdra. Vasarā te var rakstīties, ka tas viss ir izžusts. Saknes arī bišķi paaugstu atstāja, tad pats nemaz uzbraukt nevar virsū tai saknei un atdurās un buksē. Jau var teikt, ka veiksmīgi āra. Nu, labi, bedri. Tā kā tā. Kaut ko vēl pamēģināšu attīrīt viņu. To tam ekskavātoram būs jābrauc tur iekšā un jāmet. Tur ir ciets vēl. Šitais viss tā putra jāpaņem. Mēģināšu tā attīrīt līdz smiltī, pastīties, cik tur ir, pa ko var braukt. Jo tur, kad mēs braukājam pa to peļķi, tur jau tas līmenis augstāks, man liekas, te ir vēl dziļāk tā bedra reizi. Šita beigās jau tā bedra vispār no kūdras jātaisīja tās malas. Ko jāpaskatās, cik tā man viņš, man dziļi tā. Grunts ir cik dziļi. Bišķi pagrozās un jau viss nokrīt lejā.
jau tur ir itīgi slapi tā kūdra apakšā, bet ūdens vajag nekrājās, kaut kas nosūcies tur ir. Tad pašā laikā reka tur ūdens pilns. Satura. Ko, reku tiku līdz pa šito maliņu te iebrauc. Te bija tas grāzs, te nosūcies bišķi cietāk tā mala. Tiku līdz šejienai, te vidus bedrē. Te jau arī izraks un viss jau būs pilns ar ūdeni. Jāpaņem tā kūdra nosteir un jāmēģina smilšēnēs kaut kur mest. Mest labākā vietā. Lai pēc tam var kaut ko veidot un pabraukt pa viņu. Projām tās zampas lapja. Paigais. Bezdibens, nezinu, iztīrīs. Te jau reku malu. Metrs vēl dziļāk jāroka. Tur jau ūdens tā sūcās cauri tai kūdrē kaut kur. Te arī tā dziļākā kūdrēna vieta ir. Nek, tur jau viss tās iet uz augšu. Tur iekšā pa to pusi un mēģināt turien izrakt to pusi. No tās puses tā. Jāatstāj ir grāvīts, lai ūdenim ir, kur tecē. Es jau te lēnām arī sāk grimt lejā.
visu laiku kustoties. Tāds darbības te būs, kaut kas te man jāuztais, mazliet stingrāks, mēģināšu te rakt, jau parādīšu, kāds te man ir, kā te veiksies, viss ūdens tur jau tek. Mēģināšu izrakt to vidus bedri tagad un te jau tās malas skatīsies, kas te būs ar viņiem. Ka ūdens tek sūcās. Droši vien tā viss peļķi iztecēs tā ārā. Tas jau skaidrs, ka te uzreizām būs pilns ar ūdeni. Tāda bedra. Cik naudas kolēģis es. Tas materiāls jau tur lēnām nāk iekšā. Viss tā mala brūka, to būtu forši pamest turien projām. Nav kas to izdara. Viss jau te ir, ka viss jāls, viss jau te nāks iekšā. Arī uz to pusi netieku, tagad neko tur nevar izdarīt. Ūdens arī pilns ar gruntsūdeni. Tas tā kā ātrāk nekā spējat vispār kaut ko izrakt.
es būšu uztaisījis no lielām mokām. Slapi jau viss tek apakaļ. Te ir māla viena. Šitā te. Un gals, protams, vēl jārok. Mēģināšu tur aizbraukt. No tās puses izrakt. Viena māla būs. To mālu nezinu, kā izrakt, kā paskatāt. Traki jau tur ir. Tā cēla mums dabūja salikt iekšā. Grimstis nost, šūpājās visu laiku uz vietas un baigi grimst lejā. Un šitā pagaidām ir vissliktākā bedra, kāda es racis. Malās nekur nevar uzbraukt, visu kūdra slapja. Ja vēl būtu sausa, viņa tā pusotru metru tā kūdra, tad varētu pa viņu pārvietoties, bet viņa ir slapja. Un visas problēmas ar to arī ir. Saknēm grimst lejā. Diezgan liels tas kūdras slānis šitanī vietai. Labi, viena māli parādīt jums, tad mēģināšu te sakārtot šito pusi. Mēģināšu līst tur iekšā un tur kaut kā izlīst, nezinu. Kamēr nav ūdens. Ja būs ūdens, pēc tam vēl sūdīgāk būs. Tā. Ko esmu ticis tev otrā pusē? Mēģinās te kaut ko izdarīt. Es tur šito putru projām. Te jau tā smilts, ka ir bišķi augstāk, baigi cerīgi. Tas ir te izrakties līstais smiltī un aizbraukt uz turieni. Šitā sūda tikai vaļā. Šis nebaigi nevar mest, jo man tur grāvīts jāatstāj
tai grāvīs krūdenim tecēt. Šito man vajadzēs. Visas labās lietas vajag pataupīt. Tie cēlumi vairs nebūs tik daudz. Šitais mums noderēs. Tad tas kūdras slānis ir mazāks. Tur, kur es iepriekš stāvēju, tur bija vislielākais. Tāpēc arī bija tās problēmas tur. Tam iztīrīšķi. Gan jā, es to grāvīti iztīrīšu pēc tam. Galvenais, lai man tam netika atpakaļ viss. Te jau arī viss šitā kūdra jau tagad jau ir zem bedres līmeņa, malas līmeņa. Malas līmenis šitāds te. Šitā mala beidzās, te jāiebrauc šitā jāmēģina izrakt tā mala, ka ūdens ir. Tur es nogrimšu noteikti. Beigā bedra. Savāksim šitos visus. Ko te var dabūt? Šito saknīti jau es novokšu uzreiz šinī malā. Jāapgriež tikai otrādi. Jāpaskatās tā, lai no apakšā nav apgriezta sakne, tad uzbrauc uz tādu cēlumu virsu un tad nobukstē uzreizam. Šitā uzreizam paliek tā virsma tāda braucama būtu.
Cēlums te nebūs. Bišķiņu paņemt malā. Galvenais, lai pats neieslīd. Kam būs sūdi. Tā mala nāk uz augšu. Es kaut kā jāmēģina, mums jābrauc iekšā, pēc tam kaut kā jāvīt. Nostāties un izrakt no sāna. Pats smukākā bedrīte, bet būs izrakta vismaz. Viss jau tur aizgāja šķīpi tā mal. Labi, turpināšu rakt, tad parādīšu, ko te man sanāca. Nu, ko vēl viena maliņa ir gatava. Visa kūdrā. Jābrauc tur iekšā, tanī bardakā būs.